Labdien, Normunds Ozoliņš. Es gribēju paturpināt par atmodām. Tātad vakar es ierakstīju to video, ka Asbury tur viņi ir izbeiguši tās 24-7 sapulces un tagad visu mēģina tā iegrožot to upi, ja, savā, pēc savu prāta, ja, jo nu nevar vairs glābties, to upi pārāk strauja, ja. Tā ir kāds mācītājs teica, nu, ka atmoda ir nu, kaut kas tāds, pēc kā mēs ilgojamies. Jā, mēs lūdzam gadiem, bet tā, ka viņa atnāk ar tādu spēku, ka mēs nespējam viņu nu, kaut kā nu, nokontrolēt vai arī nu, ietvert sevi. Jā. Embrace, tas angļu vārds, jā, tad apkampt vai Vai aptvert, ja, nu, tā precīzāk. Un tad atmoda ir kaut kas tāds, ja, kad, kā man teica, nu, kad būtu labi, ja viņš pievērstos Dievam, bet tā, ka viņš Dievam pievērsās, tad teica, nu, jau pa daudzi pievērsies, ja, nu, apmēram tā ar Dievu, ja, kad, nu, nāc kungs, bet, nu, ne jau tik pārāk daudz, ja. Mēs to nevaram izturēt, ja, sveitības. Cilvēki plūst tūkstošiem, jā, mēs nezinām, ko viņiem darīt. Un tad mēs mēģinām to visu tā kā piebremzēt, apklusināt, iegrožot, ierābēt, kontrolēt, lai mums dzīve nebūtu tik trauksmaina, tā mierīgāka. Nu, tas viss tur notiek, Asbury, jā. Nu, ko redzēt, interesanti, ka kas tad tāda atmoda ir? Man kāds teica, Neļa atmoda nav Bībelē tādu, mēs nevaram, ir gan. Jēzus pat teica, ka mums ir jābūt atmodā. Atmoda ir tas stāvoklis, ka tu esi nomodā, tu neguli, ja? Un Jēzus saka tā, Marka evaņģēlijā 13. nodaļa, no 35. līdz 37. Jēzus saka, tad no esiet nomodā, jo jūs neziniet, kad namukungs nāk, vai viņš nāk vakarā, vai nakts vidū, vai gaļos, vai no rīta agri, ka tas piepeši nākdams, jūs neatrod guļam. Bet ko es jums saku, to es saku visiem, esiet nomodā. Tātad nomoda ir prasība, tā nav privilēģija vai kaut kāda nu, ekstraordinārs stāvoklis, ka tu esi nomodā. Jā, nomoda ir tas stāvoklis, ka tu staigā ar Dievu. Un, ka Dievs ir tavā vidū, ja? Ka tu esi nomodā ar Dievu, saproti? Un gulēšana ir tas stāvoklis, ka tu slēpies no Dieva. Kā Ādams, ja? Šais gāja slēpties. Bet nomoda, ka tu nāc viņa vaiga priekšā, tu esi nomodā, tu esi vienmēr pieejams Dievam. Ja? Jo atmoda ir tāds stāvoklis, kas ir rakstīts Jesējas grāmata, 4. nodaļa, 5. pants. Tad tas kungs nāks par visu Cijānas kalnu un tā svētku sapulcēm klās padebesi un dūmus dienā, un uguns gaismas mirdzuma naktī, un par visu klāsies tā kunga godības pārseks. Redzi, ka tas kungs klāsies kā pārseks, kā apseks. Un kad viņš klās to padebesi dienā, dūmus dienā, tad un uguns gaismas mirdzuma naktī. Tātad, kad Dievs izveda savu tautu no Ēģiptes, viņš gāja mākoņu stabā dienā un uguns stabā naktī. Dienu un nakti. Un redzi, ka tas kungs ir tas, kas visu visur piepilda. Tas ir atmodas stāvoklis, ka Dievs apņem piepildu. Viņš ir tas saturs. Saproti? Un redzi, ja Dievs, kāpēc Dievs aizliedz celt altāri no
apstrādātiem akmeņiem. Altārs dievam drīkstēja būt tikai no neapstrādātiem akmeņiem. Tādēļ, kad Dievs nemīl, kad cilvēks pieliek savu roku darbu klāt pie tā visa. Un atmoda sāk beigties, tieši tas ir tas brīdis, kad atmoda sāk beigties, kad cilvēks pieliek tur savu roku klāt. Viņš sāk apstrādāt to sākumeņus. Pēc savu prāta, saprot? Jā. Viņš no dzīvības koka, jā, tevi sāka vest atpakaļ pie laba un ļauna atzīšanas koka, pie zināšanu koka, pie tās gudrības koka. Jā. Nu, jābūt, taču nevar tā mežonīgi visu, jo atmoda tas ir mežonīgs, tas ir kaut kas neapstrādāts, jā, no cilvēka. Jā. Tas ir, kā kādā vietā rakstīts, ka tas kungs nāk kā kalnos iegrožota kalnu upe, jā, ar tādu, nu, kā mežonīgi viņš nāk, saprot? Tu nevar tur neko, tu pat nostāvēt tajā upē nevari. Tā nāk riktīgi, viņi nones visu, kas liekas, visu, ko viņi grib, tu viņi nones nost. Viņi nevar nokontrolēt, redz, bet kad cilvēks grib nokontrolēt, saprot, tad sākas tā cilvēciskā kontrole, ja? Tad atmoda sāk beigties. Tas ir apmēram tā kā cilvēks, kurš ir piedzēries bijis, jā. Nu, viņš ir piedzēries, viņš ir lietojis alkoholu, viņš ir pilā pa īstam, jā. Bet tad, kad viņš nav lietojis alkoholu, viņam ir jāsāk tēlot, ka viņš ir pilā, jā. Nu, viņš tēlo. Bet tas jau nav viņa saturs, viņš nav pilā, viņš ir tēlo, ka ir pilā, savrot. Nu, teātrī, piemēram, jā. Viņš nav dzērs. Edzi, un atmodi ir tad, kad tu esi dzērs, kad tu tiešām esi pilā, kad tas ir tas saturs, kad tu esi uzņēmis to garīgo alkoholu, saproti, to svētā garu vīnu, tu esi uzņēmis. Un tu esi pa īstam pilnā, saproti, tu esi pa īstam svaidīts, tu esi pa īstam dedzīgs no Dieva. Dievs ir kļuvis tavs saturs, tavs alkohols, saproti, ar kuru tu esi uzņēmis, saproti, ar kuru tu esi aprēmis. Dievs ir pats ir tas sastāvs tavam reibumam, saproti. Bet tad, kad ir Dievs projām, ka nav vairs tā alkohola, tad tev jāsāk tēlot, it kā tas būtu, it kā tu būtu pilā, saproti. Bet īstenībā tu neesi, ja? Tu tēlo. Un to sauc par reliģiju, kad mēs tēlojam, ka Dievs ir mūsu vidū, bet īstenībā viņš jau nav vairs tas saturs, viņš ir prom. Jo mēs negribam to saturu, mēs gribam tēlot, mēs gribam kontrolēt. Un, kad tu tēlo teātrī, kad tu esi pilā, hops, un tu vairs neesi, tu vari to nokontrolēt. Bet, kad tu patiešām esi pilē, tu vairs nevar nokontrolēt. Tu vairs nevar, tas alkohols valda pār tevi, saproti? Un lūk, tur ir tā atšķirība, ka Dievs sāk valdīt pa tevi, tu vairs nevari, ka viņš kļūst tev saturs, tu vairs nevar nokontrolēt to pats, tu vairs nevari pielikt punktu, teikt, sop, tagad es vairs neespīlā, es vairs nespēlēju. Jā, viss, man loma beigusies, viss, es eju mājā no dievkalpoju, viss, man loma, man kristiešu loma beigusies, man mācītāja, bet kad tas viss turpinās, kamēr tu uzņem atkal, un tas viss atkal, tad tu vēl atkal iedzer īsto alkoholu, īsto, jā, dievu vīnu, un tu atkal esi pārņemts ar viņu, saproti, un tu vairs nevar tēlot, tas ir pa īstam, tas ir mežonīgi, bet tas ir autentisks, tas ir oriģināls, tas nav tēlots, jā, bet atmoda sākas tad, kad mēs spēlējam, it kā tas būtu, bet īstenībā nav.
Mums ir tāda paša prediķu, liecības tur iet, slavēšana iet, tas pats, bet Dievs ir pārstājis būt tas saturs. Un tas saturs ir pārstājis būt tāpēc, ka mēs esam pielikuši savu roku pie tā visa. Mēs sākuši esam apstrādāt akmeņus, altāra akmeņus paši, kā skaistāk izskatās. Tas nav pārāk, es te... Nu, nē, nav pārāk, nē, mēs gribam, lai kā mums patīk, saprot, nu, tā. Bet Dievs tu ir aizliecis. Dievs tad saka, es nevaru būt vairs jūsu vidū, vai ne? Tā tas notiek, kā Gregors skolā, es jau esmu stāstījis, jā, kā tas viss beidzās. Kad iemetās tur cilvēks pa vidu ar saviem noteikumiem, viss izbeidzās. Un mani viņi nevarēja paņemt, tāpēc viņi manā aizliedz kalpot vispār. Bet bija tādi mācītāji, kurus varēja paņemt. Viņus varēja piespiest, jo neviens jau tev tā neteiks apturi, bet visu teiks tā civilizēti. Tā kā atzburīt. Nu, mēs tā iesim dziļāk. Nu, mēs tā nevaram. Mums ir arī, mums jārūpēs par studentiem. Mums ir jārūpēs par savu tur ciemā. Cilvēki nāk, ko mums, nu, saprot, viņi, ko viņi ēdīs, ko viņi dzers, mums nav veikali tik daudz, nav ūdens apgādes, nav viesnīcas tik daudz, kur viņi dzīvos, un kā būs ceļi visi noslogoti, visi. Un cilvēkiem ir nērtības, un mums ir jādomā, un mums īsti tas jāpārdot. Saprot, visi ar labiem nodomiem jau ir bruģēts ceļš, uz kuriem? Uz Ellem, vai ne? Nu, tāpat visi jau ar labu daru, visi. Nu, viens sliktu negrib, arī Puķins negrib neko sliktu, tikai labu, pareizi. Viņš jau nesaka, es gribu nomučīt Ukraiņas visu. Nē, viņš grib visu labu. Un mācītāji, viņi tā meistari tā iestāstīja tev, ka viss taču ir uz labu, vai ne? Bet viss ir tajā virzienā, lai Dievu izstumtu no mūsu vidas, lai viņš nebūtu vairs mūsu saturs, saproti? Tur ir tas, tā viltība, velnišķīga viltība. Nu, lūk, un tāpēc velns pievīla kadreiz daudz mācītājs. Vieni, edzis, kad atmodas ceļš, vienmēr ir šaurs. Ir ļoti jābūt nomodā, lai jūs tā nostāvētu. Jo šaurs ir ceļš, kas aizved uz dzīvību, Jēzus saka, un maz ir to, kas to atrod. Ir ļoti šaurs, un tāpēc atmodas laiks ir īss. Jo maz ir, kas spēj nostāvēt uz tā atmodas ceļa, kas ir šitas tā šaurā, jā. Bet tikai tas uztur to dzīvību mūsu vidū, jā. Un vienmēr es esmu redzējis, kā mācītājs aizviļ projām no tās dzīvības. Vienmēr. Nu, tagad luterāņi, nu jā, tur tā reliģija. Bet hops, viņš ir pārsviedies kaut kādā mesiāniskā reliģijā, kur tagad viņš vairs nestaigā tur luterāņi, talārā, tagad viņš staigā kaut kādos citos jau ebreju tradīcijas lakatos, tur viņš kādreiz nesāja tur krustu priekšā, tagad viņš menornā, nu viss tas pats, tā pati reli, viņš ir citā reliģijā, viņš ir no viena grāvi otrā, bet viņš nav uz ceļu, uz tā dzīvības ceļu, viņš nav, viņš ir nomaldījies, saprotiet, viņš ir piemānīts. Viņš ir aizvilināts prom, lai no dzīvības. Ja? Kāds ir pravoslavos, ja? Tur iekortelējies, ietinies pravoslavu drēbēs, tur un ikonas un viss kaut kas viņam tur ir, bet dzīvības viņam nav. Viņš ir pazaldējis to. Un tādā veidā velns pieveļ. Un ļoti, tāpēc atmodas ilgst ļoti īs, jo cilvēki ļoti ļaujās pievilties. Viņi neredz, viņus var aizmiglot acis, viņi tā kā muļķīši, viņi var iestāstīt visu, ko viņš sekos visam, kam. Galvenais, ka tā ir autoritāte, viņš taču teica. Bet, nu, viņš, ko viņi, kādas sekas būs tam, ko viņš tev teica, saproti? Vai tas kungs būs mūsu vidū, vai nebūs? Vai tu akal varēsi iznest Dievu, tā kā ebreja, viņi iznest Dievu šķirstu, jā, pret filistiešiem iesim karā, jā. Un domā,
ka nu, sacēl baigot rokas un tur ar Dievu šķirst, tur, o, tas kungs ir ar mums, un dabūja pēc tam tā iekšās dabūja, tā šķirstu viņiem atņēma, ja? Pat šķirstu viņiem atņēma filistieši, saprotiet? Un tāpat precīzi ir tas, ka tu bļaus tur, tas kungs ir ar mums, un, un tā, tas jau, ja, ja tas kungs nebūs tiešām ar tevi, viss tev satrieks. Tu savu reliģisko atribūtiku varēsi turēt, cik tu gribi. Tu vienalga tiks satriekts. Ja Dievs nebūs tavā vidū, ja viņš nebūs tas godības pārsaks, un, un tas tā mežonīgā kalna upi, ja tu viņu atkal mēģinās iecilvēciskot, ja, padarīt kaut kā rāmāku vai vadāmāku, viss beidzās. Viss tā jau ir pagātnes. Varbūt Dievs neļaujas apsmieties, ja. Nu, lūk, nu, tādas pārdomas par atmodi, jā, kā saka, lai man ir daudz, ko runāt, ja dzīves stāstā es esmu to rakstījis, jā, kā tur beidzās viss, jā, tirzā, jā, beidzās ar vienu vārdu, ar vienu teikumu, redz, es atceros to mirkli, ar kuru viss sāka beigties, kad mums tur mājā bija pilns ar cilvēkiem, tur tā privāta mājā, tur, bija jaunieši daudz, tur bija visi sakrituši uz grīdas zem Dieva rokas, un, un visi tur cits tur vaidēja kungstē, un es atceros, kā daži sāka rīstīties, un gāja ārā kaut kā demoni, kaut kāds nepareizas lietas, kaut kāds garīgs izpausums, ja, bija tāds, ka cilvēki sāka rīstīties, ja, un demoni iet ārā šādā veidā no cilvēkiem, ja, viņa dzīves pēc tam ir izmainīts tīrs. Ja. Un tieši tajā brīdī, kad Dievs viņu sāk attīrīt, ja, no visādām demoniskām saistībām, ja, piecēlās mājas saimniece, teicu, es tikai dzirdu tā, tu, ārā no šeins, ārā es teicu. Tas bija tā kā dāros piliens medus mucā, ja, precīzi. Un es biju šokā, es domāju, kas notiek, kāpēc viņu tā teicu. Tajā īstajā brīdī, kad Dievs tajā sāk savu attīrīšanas darbu. Un izrādās, viņa bija problēmas ar kaut kādu māsu tur, jā. Un iekšējais problēmas, konflikts. Un viņa tajā brīdī, kad Dievs bija vistuvāk, viņa uzsprāk. Jā, viņa sirds nebija pareizi. Visu no tā brīža mēs te mājā vairs nevarējām būt, jo viņi bija mājas saimniece. Un tā viss beidzās tur, no tāda iekšējā konflikta. Ja. Die ir ļoti jābūt, tāpēc atmodas ceļš ir šaurs. Un ļoti ir jābūt uzmanīgam, lai nostāvētu uz tā. Un lai nepazaudētu Dievu klātbūt. Jo ja Dievu klātbūt neaiziet, aiziet viss, aiziet atmod. Cilvēki vairs nebrauc un dzīvība beidzās. Nu, tāds mans pārdoms atkal par atmodām. Paldies, lai Dievs svētī, vislabāk.